Sporta un atpūtas kompleksā Gaiziņš aizritējis nu jau 9. Ziemas lielākais pasākums autotraks, kas pamatoti tiek saukts par sīvu cīņu starp motoriem un Gaiziņa stāvāko slēpošanas trasi Golgātu. Šoreiz sacensības noritēja 8. Klasēs, spītējot dziļajiem sniegam, cenšoties uzbraukt pašā Gaiziņa virsotnē. Adrenalīns, sajūtas, izmēģinājums, jauns bagijs uzbūvēts, pats uzbūvē. Adrenalīns. Kā ar konkurenci? Es pat īsti neredzu šitādas klases konkurences, bet es braukšu hibrīdu klasē, ka pieļaut tur būs arī ļoti interesanti visādi braucamie. Pirmais gads, pirmā reize? Pirmais gads, jā. Ieraudzīju, iepatikās, jāizmēģina. Veicāt diezgan labi, ne tā kā katru gadu, bišķi sliktāk, bet šitas plīvoja un visādās ziņā bija ļoti labi. Pasākums superīgs, atmosfēras fantastiski un cilvēki fano skatās viss kārtībā. Mēs startējam kopā. Ar literīgajiem kvadracikliem, šis ir side-by-side tipa kvadracikls. Nu, mēģinājām parādīt, nu, ka mēģinām turēt līdz, nu, rekur, tur klients, teiksim, arī iegādājās šādu līdzīgi, tikā līdz otrajai vietai, paši tikām pie ceturtās. Bet, nu, tas ņemot vērā, ka tur cilvēki piegājuši nopietni, ja tur mērcētas riepas, tur benzīnā griezuši, spiedieni zemē, teiksim, pieietam ļoti nopietni. Mēs teiksim tā, šitā mums skaitās demo tehnika, kāds bija no veikala, bišķiņ piebraukts un braucam ar tādu, kādu ir. Trasi grūti, jebkurā gadījumā, kā arī jūs redzat, ka ir mīksts sniegs, viņš laižās vaļā, uz vakariņš būs vēl mīkstāks. Tehnika ir jaudīga, vakarā būs mega jaudīga un es domāju, ka tas vienkārši ir jārada. Šī gada jaunums autokarnevāls, kur visu disciplīnu reģistrētie dalībnieki tika aicināti izrotāt savus spēkretus ar lampiņām, virtenēm, astēm, cepurēm, sniegbaltītēm un ziemeļbriežiem, pieturoties pie tēmas Ziemassvētki. Arī tas neapšaubām piešķīra pasākumam savu humoru dzirkstelīti, radot kopīgo noskaņu vēl piesātinātāku. Mēs esam priecīgi, cilvēki priecīgi, mēs esam atbraukuši ar labāko mašīnu pasaulē. Ar ko jūs esat atbraukuši? Ar Audi 80 kabrioletu. Mēs jau bijām startā, mēs nekur netikām. Mēs norakām, mēs tur padās. Bet mēs to izdarīsim. Emocijas ir fantastiskas un viennozīmīgi ieguldītais darbs ir mežonīgs, lai neteiktu vairāk. Strādājam mēnešiem pie tā visa. Viss ir izdevies, laiks ir fantastisks, tas ir galvenais, cilvēkiem patīk tas, ko mēs daram, un tas ir mūsu, no tā mēs ēdam, tas ir forši. Darbs ir daudz ieguldīts un resursi un sirds un dvēseli un ļoti liela laba komandi savākti, ja, lai to visu pasniegt tādā plānā, kā šobrīd tas izskatās. Nu, nezinu, vai es to pats baudu, pats es baudīšu tad, kad tas viss būs beidzies, tad es palikšu viens, kad mēs to visu vēl saliksim pa plauktiņiem, notīrīsim, nopucēsim, tad es baudīšu. Bet gandarījums sirsniņā ir mega liels. Kopumā sacensībās piedalījās 166 dalībnieki, un lai arī ne katram biezā sniega dēļ izdevās iekarot kalna virsotni, emocionālā piesātinājuma šeit netrūka. Laiciņš ir foršs, bišķiņ kaut kāds vējiņš, cilvēks saģērbjās, pieiet, un te patās kūpis laiks smaržīgs ēdiens, var kaut kādu bezalkoholisku dzērienu padzerties, pabaudīt, teiksim, tehnikas skaņu, kā izskatās, teiksim, var atnākt un sarunāt un apsāstīt kādu informāciju, ja tā labāk parunā var arī kādu testa braucienu sarunāt. Nesakam nē, nu, izbaudam dienu sportiskā gaisotnē. Latvijā ir tik daudz motoru galvas, kad visi pasākumi, kas saistīti ar troksni un motoru, mazliet benzīnu smaciņu, tiem vienmēr esot izaugs. Nu, šeit ir reāls pierādījums, ka tā ir taisnība un. Nu, un tas visi procesā, un šobrīd mēs baudam to, kur mēs esam gatavojušies pusgadu. Skatīsimies no kļūdām, nākamgad ir 10. Gads. Kā mēs paši pie sevim sakam, nu, 10. Gadā tad tas Gaiziņš ir jāuzspridzina pavisam augšā. Un šķiet, ka tas arī organizatoriem izdosies, jo, kā liecina redzētais, ar katru gadu autotraks piesaista ar vien vairāk dalībnieku un arī skatītāju.